Re, viss ēters ir te! Ar bažām jauno gadu parasti gaida reģionālās avīzes, lai uzzinātu, cik lasītāji nolēmuši turpināt patērēt viņu radīto saturu. Uz šo gadu laikraksti raugās cerīgi, jo abonentu kritums ir neliels, bet dažam laikrakstam pat audzes. Taču, lai nākotnē izdzīvot, ir jādomā gan par satura kvalitāti, gan cilvēku resursu piesaisti. Un tie cēros lielāku valsts atbalstu. Šobrīd Latvijā ir 34 reģionālās avīzes. Pēdējos gados neviena likvidēta nav, dažas apvienojušās, citas tikušas pie jauniem izdevējiem vai veikušas citas izmaiņas, lai dzīvotu stabilāk. Latvijas preses izdevēju asociācija norāda, ka avīzēm abonentu skaita kritums ir, taču to nevar saukt par dramatisku. Tie ir 3-8%. Dažiem abonentu skaits pat kāpis. Gada sākums nav objektīvs laiks, kad pētīja tirāžas. Pirmie 3 mēneši ir jāpagaida. Un tad mēs redzēsim, kā šī tirāža stabilizēsies. Tad mēs varēsim veikt kaut kādus tuvākus, nu, teiksim, prognozes. Tas ir saistīts ar gada sākumu, kad ir dažādas akcijas, citas mārketinga aktivitātes. Datus pagaidām nav apkopojis Latvijas pasts, kas ir lielākais vietējās preses piegādātais reģionos. Lai gan abonentu skaits krītas, interese par vietējo presi lasītājiem joprojām ir. Katrs lasītājs meklē savus ceļus, kā pie jaunumiem tikt. Ja avīze neabonē pati mājsaimniecība, tad laikraksta lapas puses tiek izšķirstītas, piemēram, darbā. Tā sāk aptaujātie talsinieki. Jums ir kaut kādas sadaļas tēmas, kas jums vairāk interesē? Par talsiem, par novadu, par saimniecisko dzīvi. Sludinājumi? Sludinājumi, jā, līdzjūtības. Tā vispārīgi izlasa visus jaunumus pa lielam. Pēc virsrakstiem tīri. Patīk. Notikumi. Notikumi viņi paskaidro un tā visi. Un jūs arī turpmāk tur lasīsiet? Jā. Protams. Jūs esat abonējuši? Jā. Reģionālo avīžu zelta laikos Kuldīgas novada laikraksta Kurzemnieks tirāža bija 14 000. Šobrīd tā svārstās ap 3 000. Tomēr uz gadu laikraksts skatās cerīgi, jo šobrīd izdevies atrisināt cilvēku resursu trūkumu un abonentu skaits, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, nav krities. Lielāka problēma, protams, ir reklāmas ieņēmumi. Tie, kā nokrita kopš krīzes 2009. Gadā, atpakaļ nav atnākuši un droši nekad arī vairs neatnāks atpakaļ. Uz reģionālo drukāto presi un arī reģionālajiem portāliem ir ļoti grūti piesaistīt reklāmu. Līdz ar to tā ir viena no tām lielākajām ienākuma tām samazinājuma daļām, kas mums diemžēl ir. Reģionālā prese cerīgi skatās uz faktu, ka šogad vairāk naudas būs no mediju atbalsta fonda. Avīžu vadītāji apzinās, ka, lai izdzīvotu, jāstrādā pie dažādiem aspektiem arī satura kvalitātes. Vai prese spēs radīt tādu laikrakstu un ziņas, kas interesēs vietējos iedzīvotājus, skatoties galvenās ziņas gan tai pašā internetā, gan tai pašā Facebookā, gan vakar panorāmā skatoties, nu, mēs redzam, kas notiek lielos apmēros tikai. Bet tās mazās ziņas, ko mēs varam te pat uzzināt par savu tuvāko, kas mums bieži vien uz ielas spēdu garām, nu, tās mēs nekā citādi neuzzināsim, kā tikai no reģionālās avīzes. Kā norāda preses izdevēju un arī avīžu vadītāji, šis būs liels pārbaudījuma gads, kas arī parādīs, cik dzīvotspējīgs ir šāda veida medijas Latvijā. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovits, Terēze Matisone, TV9 pakalni.